Scottish Dixon started the Saturns. Public bit like which aplaimoj, has skaļiem mīlestības izsaucieniem. Viedokļi, ka tā organizēšana nebūtu nav bijusi augstā līmenī. Taču koncerta laikā īpaši grautiņi nebija, izņemot vienu incidentu, kad piedzērušies jaunieši bija piestuši kādu savu līdzvietu. Grandiozo show. Pasaules koncertu turnejā History. Jābūt šau. Noteikti. Vai latvieši arī mīl Džeksonu? Principā es šo pašu jautājumu uzdevu visiem igauņiem Tallinas centrā, bet izrādās, ka te bija 50% latvieši. Bija dažas minūtes pār desmitiem un sagaidījis tumsu. Skatos kāp arī pats Maikls. Bet igauņu acīs bija manām slepnums, līdzās ASV karogam uz skatuves bija arī igauņi. Un tikai koncerts šovs bija tas, kas ļāva apjaust, kādēļ miljoniem cilvēku pasaulē nāk skatīties uz Maiklu. Skatuves, kas atgādināja 7 stāvu māju, tika izgaismot vairāk kā 1000.